ko komanda? Logunovs, Gipča? Mums komandā ir jaunības spēks, pieredze. Kas vēl? Un Jūri. Un labu garstāvo. Ņemot vērā, kad mums komandā divi čaļi, kas katru gadu kāds mums ir vinnējis, tad es domāju, kad var jau uzreiz atnest to kaustu nolikt. Sākām ar vienu zaudi un sapratām, ka tā nevar turpināties vispār, jo jauzi. Mums ir Jēcis tomēr. Viņš Amerikā mācījies. Ticu savai komandai, es nelēlīšu rokas. Mums vēl ir lokšu saušana, Viktorīna, kajaks. Mēs cīnīsimies uz galam. Sports spēlēs Kalsu izcīnā Zeltenokā! Yeah!